Maijs Romas katoļbaznīcas kalendārā ir svētās jaunavas Marijas mēnesis, tad Dievmātei tiek veltīti īpaši dievkalpojumi un lūkšanas saukt arī par maija dziedājumiem. Šī tradīcija visspilgtāk saglabājusies Latgalē. Lai zinātu, kāda tā ir Kurzemē, jādodas uz Suitiem, tas ir Ausungas, Gudenieku vai Jūrkalns pagastu, kur šīs tradīcijas kopj joprojām. Vairāk stāstīja Jo Benefelde no Skrundas televīzijas. Uz pirmo māja dziedājumu Suitos aicinājusi Lidija Jansone savās dzimtas mājās Gāčās. Tās ir mājas ar bagātu kultūru vēsturisko mantojumu, kurā tas nodots no paudzes paudzē, arī māja dziedājuma tradīcija. Pirms vairākiem gadiem te atjaunota mājas kapela. Šeit tās kapelas ir bijušas vectēvu laikā. Un tā kā šeit pēc mūsu izsūtīšanas bija ieplānots veidot kolhozu centru, un kolhozu centrā šādas atlietas neiederējās, un tās lūdza nozāģēt, un ar visām skulptūrām jau pirmajos jāņos sadedzināja kalnā. Mēs nākam no pagātnes, viss, kas vecu sēkēm bija svēts, un nozīmības arī mūsdienās. Maijs Romas katoļu baznīcas kalendārā ir svētās jaunavas Marijas mēnesis, laiks, kad Dievmātei tiek veltīti īpaši dievkalpojumi un lūkšanas. Tie pārsvarā notiek brīvā dabā ceļmalās vai pie mājām izvietotiem krustiem. Tiek lūgts rožakroņa lūkšana un tad tiek dziedātas dažādas dziesmas Dievmātes godam un pasvarīgākais ir Visvētākās jaunavas Marijas litānija tiek dziedāta. Šī ir viena no spilgtākajām tautas dievbijības izpausmēm Latgalē, kas kā vienota vērtība kopā ar tradīciju mirušo oficiju Latgalē un Augšzemē iekļauta Latvijas kultūras kanonā. Kurzemē spēcīgas katoļu tradīcijas joprojām ir Suitos, tāpēc arī te, maijā, vairākas reizes nedēļā un katreiz citā vietā ļaudis pulcējas un godina jaunavu Mariju. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums. Grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Man dod Dieva svētība, Dievmamītes, kādreiz kādās grūtībās, vēl sakot, un tādā veidā, tik tiešām viņi man palīdz arī, vēl sakot, jo mēs jau no bērna kājas, mana mamīte vienmēr mani audzinājusi reliģiskā garā, tas tā bija gan arī padomu laikā, bija visādi baznīca, kad jau gāja novērotāji un viss šitā veidā, un tas man ir pamatos. Kurzemē vēl pagājušā gadsimta 20. Gadu vidū bijuši šādi dziedājumi. Pamazām sāka izzust, kad uzlabojies dzīves līmenis un bija vieglāk nokļūt līdz baznīcai. Padomi gadi šo tradīciju pārtrauca. Šai reizē izskanēja arī lūkšanas par mieru Ukrainā un citviet, arī par mūsu tautu, mājām un ģimeni. Ieva Benefelde, Lanspēršavičs, Skrundas televīzija.